Sveicināts Zeparks LV video apskatu skatītāji. Jūsu uzmanībai kārtējais mobilais telefons LG GW620. Šis telefons ir izceļās jo īpaši ar to, ka tajā ir Android operētāja sistēma. Lai gan tā ir, teiksim tā, vecā Android 1.5 versija, tomēr tā ir unikāla starp visām pārējām ar vienu ļoti būtisku lietu. Šī operētāja sistēma ir latviešu valodā, tad varētu teikt, ka šis ir pasaulē pirmais telefons ar latviskotu Android operētāja sistēmu. Pats telefons ir veidots slidera formātā ar pilnvērtīgu QWERTY tastatūru. Pēc svara, teiksim tā, viduvējs aparāts nav ne viegls, ne ļoti smags, plaukstā jūtās patīkami. Korpusa aizmugura veidota no matētas plasmasas, tā īpaši nesmērējās, netīrums neredz, arī skrapējums īpaši neredz. Priekšpuse veidota, šeit augšpusē ir metāls, un pa perimetru iet glancēta plasmasas apdare. Ekrāns, protams, ļoti speķojās, jo tas ir skārienjutīgs un mēs to bakstām ar pirkstu. Ja mēs paskatāmies uz telefonu komplektāciju, tā ir absolūti klasiska. Telefonu lādētājs, kas ir ļoti interesanti, datu kabels vienlaicīgi kalpo arī kā lādētājs. Respektīvi, mēs USB galu vienkārši iespraužam šajā te adapterī un varam tagad viņus spraust rozetē un šo te pusīti telefonā. Ļoti pozitīvi, ka telefonam līdzi ir arī in-ear tipa austiņas, kas nodrošina labāku skanējumu, un arī tad, kad mēs viņus ieliekam ausīs, mēs nedzirdam to, kas notiek apkārtējā vidē. Mūzikas klausīšanai tiešām patīkama lieta. Un tāds mazs sīkumiņš arī microSD adapteris, respektīvi pašā te telefonā iekšā ir, tūliņ apstīsimies, cik liela atmiņas karte. Telefonā ir iekšā 2 GB microSD atmiņas karte. Tātad mēs šajā te adapterī iespraužam mazo 2 GB microSD atmiņas karti, un šo te lielāko liekam jau datorā, visbiežāk laptopos iebūvētajos atmiņas karšu lasītājos. Tāds sīkums, bet ļoti ērts. Tātad, kā jau minēju, telefona ekrāns ir skārienjutīgs, visas darbības notiek ar pirkstu uz ekrāna. Kas ir ļoti būtiski un arī, manuprāt, pats lielākais mīnus šim telefonam. Lūk, šeit apakšā jūs redzat divus taustiņus. Viens ir mājiņa, jeb home, un otrs ir tā kā atgriešanās podziņa back. Šie taustiņi ir skārienjutīgi. Man daudz labāk būtu paticis, ja šīs pogas būtu tiešām fiziskas, kuras ir jāspiež. Jo kur ir problēma? Tad, kad mēs to telefonu paņemam, lietojam kādu aplikāciju un gribam pagriezt sāniskli, ievadīt kādu tekstu, mums visbiežāk sanāk ar roku nospiest šo te home taustiņu vai arī atpakaļ taustiņu. Un tad, protams, ka mēs izlidojam ārā no tās funkcijas, kuru mēs lietojam. Bet tā it kā nav liela bēda, jo paturot šo te home taustiņu, mēs nonākam pie aplikāciju pārslēgšanās loga un mēs varam atkal turpināt savu iepriekšēju iesākto procesu. Telefona tastatūra, pilnā tastatūra teksta ievadēji, lai arī liekas ļoti tāda gluda un diezgan blīva, bet patiesībā ir tiešām ērti rakstīt gan īsziņas, gan kalendāru ierakstus, gan arī, protams, interneta adreses, e-pasts un tā tālāk. Tas, kas man ārkārtīgi patikās un ar ko arī, protams, Androids izceļās, ir tas, ka šis telefons lieliski sadzīvo ar Google aplikācijām. Respektīvi, es lietoju Google kalendāru, un es šajā telefonā uzreiz varu redzēt visus savus kalendārus, brīvi viņus rediģēt un tā tālāk. Pēc maniem ieskatiem, man šķiet, ka šobrīd nav pasaulē labāka telefona, kurš būtu spējīgs tieši ar Google kalendāriem sadzīvot. Tad tieši Android operētāja sistēma, ja jūs vēlaties lietot Gmail, Google kartes, Google kalendāru, tad Androids ir tas, kas ir jums vajadzīgs. Ļoti ērta un patīkama lieta. Pat operētāja sistēma, teiksim tā, nav ļoti ātra, bet par lēnu viņu arī nenosauksim. Tas, ka viņai tā nav pati jaunākā versija, es uzskatu, ka tas arī nav mīnus, jo savas funkcijas viņa pilda. Protams, kad jaunākā Android operētāja sistēma noteikti nāk klāt visādas papildus features un tā tālāk, bet standarta vajadzībām zvanīt, sūtīt īziņas, kalendārs, internets, e-pasts, absolūti nav nekāda problēma. Turklāt, ja mēs aizējam uz Android aplikāciju marketu, uz tirgus vietu, tad mēs varam kaudzēm ar spēlītēm, tas visādas brīnums, visādas aplikācijas, spēles, skaņu efektus, visādus instrumentus, zinātnisko kalkulātoru, kas zīmē līgnus un tā tālāk. Vienkārši šo aplikāciju ir tūkstošiem. Tātad šādi izskatās Android mobilā telefona operētāja sistēmas darba virsma. Mums ir, tā kā citos telefonos uz sāniem pakustinot pirkstu, pieejams vairākas darba virsmas, kurās mēs varam izvietot ikonas, izvietot, pieņemsim, kādus īsceļus un tā tālāk. Visādus logrīkus izvietot, ja mēs vēlamies atgādinājumus, piemēram, un tad te var izveidot atgādinājumu un tādā veidā. Tas, ko LG ir ieviesis klāt, ir lūk šī rindiņa. Mēs, protams, viņu arī varam novākt un dzīvoties tikai ar pašu oriģinālu Android izskatu un tā tālāk, bet, manuprāt, šis te nav slikti, tā kā
LG Cookie vai LG Arena telefonos, kad šeit ir pieejami numuru sastādītājs, reiz varam spiest numuru. Te ir telefona grāmata, te ir īziņas un te ir izvēle. Lūk, tad caur šo izvēli arī galvenokārt es piekļūstu visām aplikācijām, visām funkcijām, kuras man ir nepieciešamas. Tad telefonā ir fotokamera, protams, kas ir 5 megapikseļi, autofokus ir, bildītes klasiski, vidējais, normālais līmenis, nekas unikāls, nekas drausmīgs nav. Varam, kā redzams, arī strādāt ar Office dokumentiem. Telefonā ir arī Wi-Fi, kas ir ārkārtīgi būtiski, jo tādējādi mēs varam ļoti vienkārši piekļūt aplikācijām, netērējot naudu pa mobilo internetu. Kā redzams, mums šeit konkrēti atrodas čupiņi ar Wi-Fi tīkliem. Esmu arī konkrēti pašreiz pie viena pieslēdzies. Šeit augšpusē ikoniņā var redzēt. Un interesanti ir lūk šāda darbība. Šeit, ko mēs novalkam lejā, un ja mums ir kaut kāda paziņojuma, tad tieši šeit rādās neatbildēt zvani vai atsūtīt īziņu. Tas, ko es esmu uzinstalējis, ir uzdevumu nogalinātājs, ir task killer. Jo īpatnē ir tas, kad tad, kad mēs, piemēram, atveram kādu, nezinu, paņemsim uz dullo, atverot kādu aplikāciju, un ja mēs nospēdīsim te vienkārši bultiņu atpakaļ, mēs patiesībā no viņas izgājām, bet tā aplikācija nav aizvērta ciet. Kā jūs teicu, nospiežot mājiņas pogu paturot, mēs redzam pēdējās 6 aplikācijas, kas ir vaļā, un varam starp viņām slēgāties. Un tad, kad mēs aizējam uz Task Killer, tad mēs redzam patiesībā, cik daudz dažādu aplikāciju mums fonā ir vaļā. Bet tas nebūtu nenozīmē, ka telefons baigi bremzētu. Vai arī man te ir vaļā e-pasts, Gmail, aplikācijas iestatījumi un tā tālāk. Tad, kad mums apnīk, ka tas viss ir vaļā, mēs vienkārši visas bring, nogalinam, aizveram izciet aplikācijas un miers. Kā jau minēju, kalendārs. Tiešām ārkārtīgi ērti, ka mēs varam aplūkot konkrēto dienu, redzēt visus uzdevumus, sarakstus uz priekšu, uz atpakaļ un tā tālāk. Protams, Google rīki tas ir absolūti normāli, arī GPS šeit ir iekšā. Man nācās vienreiz nejauši Rīgā apmaldīties, pareizāk sakot, nevarēja atrast konkrētu iestādi, tad es Google mapos ievadīju adresu un man ļoti ideāli parādīja, kur tas viss atrodas. Tas, kas būtu vēlams pie šāda mobilā telefona, tas noteikti ir mobilā interneta pieslēgums ar tā saucamā flat rate, jeb respektīvi, ka jūs maksājat mēnesī, tur nezinu, 3-5 latus un jums tur ir vairāki gigabaiti pieejami, jo pretējā gadījumā šis telefons mēdz visādām aplikācijām kaut kādus datus vilkt lejā, un tad jums var sanākt nepatīkams pārsteigums mobilo telefonu rēķinā. Lūk, šāds telefons par aptuveni 200 latiem, manuprāt, vēl vairāk ņemot vērā to, ka viņš ir latviešu valodā, kas arī angliski, protams, nav nekādas problēmas šādu telefonu lietot, bet šāda līmeņa aparāts par 200 latiem ar Wi-Fi, GPS, ar normālu ekrānu, pilnu tastatūru, un, manuprāt, ir ļoti sakarīga cena.